Nu, man blakus tā varētu teikt, uzvarētājs, ieguvējs, ļoti apmierināts cilvēks, un mēs tikko runājam, kā pareizi teikt. Dažās pilsētās saka mērs, dažās saka Rēzeknes domas priekšēdētājs Aleksandrs Bartaševičs. Kā tev patīk, kā tevi uzrunā vislabāk? Es pieradu pie mērē jau. Pie tāda nosaukuma. Nu, tad mums Rēzeknes mērs, brīnišķīgi sporta svētki. Pats arī tikko noskrēji. Tikko noskrēju, it kā jūtos viss kārtībā. Organizms pieņem šo distanci, 5 km. Manuprāt, ļoti, ļoti laba un ieteicama lieta. Skriet, un ne tikai šajā dienā, bet, principā, pēc iespējas vairāk. Nu, un tev kā mēra kungam, protams, pastoties to cilvēku daudzumu, kas ir sirds arī līksmo. Nē, tāpēc, kā jūs pareizi teicat, esmu vinētais, jo galvenā mana tā uzvara, ka ļoti daudz cilvēku atnāca uz šo pasākumu, ka ļoti daudz ne tikai kā skatītāji piedalās, bet arī skrien paši. Un man bija patīkami skriejot, ka man apsteidza pavisam mazas puikas, nu, tad sporta forma viņam ir ļoti laba. Nu, šis pasākums pagājušā gadā Big Bang skrien Latvijas posms ieguva Rēzeknes gada sporta notikuma balvu. Kas vēl ir plānots Rēzeknē? Tikai atbalstīt vai arī ir jau bāzes, kaut ko vēl būvēsiet? Nē, nu, protams, ka mums ļoti daudz tādu notikumu. Burtiski pēc nedēļas notiks vesela ģimene, veselīga ģimene, tāds pasākums, ka tieši nu, visa ģimene atnāk uz sporta zāli, tur visādi konkursi tiek piedāvāti. Nu, tas nozīmē, ka mēs apsveicam jebkuru sporta nodarbību, jebkura sastāva un jebkura vecuma. Un, protams, ka šim uzdevumam ļoti svarīgi, lai būtu tā sporta bāze, ka, nu, labi atskriešanu, mēs varam vienkārši iziet, ja ir apavi, ir apģerbs ļoti vienkārši, tad tu vari skriet. Bet ir citas nopietnākas sporta nodarbības, piemēram, peldēšana vai hokejs, nu, tur prasa jau sporta bāze. Un šajā ziņā Rēzekne ir sapnis. Izbūvēt olimpisko centru. Jūs jau, laikam, nu, es nezinu, varbūt izdosies pavisoties tajā vietā, kur mēs jau daļu no tā olimpiskā centra izbūvējam, bet vēl gaidam mums atklās peld baseins, tad pabeigsim šogad un plānojam divu gadu laikā izbūvēt lielu sporta kompleksu ar ledushali un sporta zāli. Protams, visam tam ir nepieciešama valdības atbalsts nepieciešams un esat varbūt izmantojuši šo iespēju vēršos pie ministriem, lai viņi tiešām, nu, redzot, kāda atsauksme ir uz sportu rezekniešiem, lai viņi atbalsta tomēr šo projektu, jo tas atbalsts ir nepieciešams. Nu, varbūt nākošā gadā, 17. gadā jāicina konkrēti, lai ministri arī nāk brauc skriet uz Rēzekni. Jā, ne tikai skriet. Es zinu, ka ministri spēlē futbolu un deputāti parlamenta, ka viņi spēlē hokeju, basketbolu pats spēlējas, kad biju deputāts. Un visam tam ir paredzēta mūsu bāze olimpiskais centrs un Rēzekne laipni lūdz visas mūsu amatpersonas sportot tieši mūsu pilsētā. Nu jā, un Rēzeknes pilsēta, protams, atbalst šo pasākumu un kā tu kā mērs novērtē, ko pilsētai dod šādi lieli sporta pasākumi? Nu, pirmkārt, veselību. Nu, ne tikai pilsētai, bet cik pilsētas iedzīvotājiem. Un, protams, sportojot, es pats jūtos daudz sliktāk nekā pieņemsim, sežot uz divāna vai skatoties televizoru. Nu, neticiet cilvēkiem, ja viņam stāsta, ka nav laika sportot. Laiks jebkura gada jums var atrast. Bet galvenais tā vēlme, un šitie pasākumi viņi mudina cilvēkus nodarboties ar sportu. Jo blakus tev, ja cilvēks nodarbojas ar sportu, skrien, tad tev vienkārši neērti sēdēt mājas. Tas ir galvenais rezultāts šim pasākumam. Un pusmaratonam, un citiem, daudziem citiem sporta pasākumiem, kas notiek Rēzeknē. Nu, mērs skrēja, vai vēl kāds deputāts šodien no Rēzeknes domas skrēja? Es domāju, ka noteikti skrien arī deputāti, un es ne tikai skriešanu nodarbojos arī ar peldēšanu, tas pats hokejs, basketbolu spēlē.
Nu, tā mēs varam droši vien teikt tādu aicinājumu gan skriet mīļotājiem Latvijā visā pasaulē, jo LMTS trauma nodrošina to, ka šo var redzēt un apstīties ierakstā visā pasaulē, ka, lai gatavojās arī 2017. Gadā braukt uz Rēzekni. Noteikti. Un sveiciens īpaši tiem rēzekniešiem, kas atrodas Anglijā, Īrijā, ārzemēs, nu tālu no mūsu pilsētas, lai tiešām atgriežas un nu, vismaz saka iepazīties atpakaļ ar savu valsti tādos pasākumus. Ka maratons skrien Latvijā. Tas ir tā, ka, nu, ja nu gluži nebrauc pavisam atpakaļ un uzreiz nesāk atvērt firmu, būvēt rūpnīcu Rēzeknēs, vismaz atbraukt un startēt maratonā, to tu droši var aicināt visus Rēzekniešus, kas ir... Pēc tam vienkārši nebūs iespējas atrauties no tāda... No tādas situācijas, jā. Nu, un mēs stāvam, protams, uz lieliskā koncertzāles vai kultūras centra Gora. Kā veicās Goram? Gors arī, viņam ir savi skatītāji, savi apmeklētāji, un ar katru gadu mēs konstatējam, ka tādu ir vairāk un vairāk. Un principā, tas ir liels izaicinājums. Tikpat, ka sporta bāze veicina nodarbošanas ar sportu, tikpat pie kultūras var pieredināt tikai, ja jūsu pilsēta ir tik lieliska būve, kā mums. Koncertzāle Gors. Nu, daudz jau ir vienmēr to prasījuši, bet kā jums pietik drosme pieņemt tādu lēmumu un uzbūvēt tādu interesantu objektu kā Zeimuļs? Nē, tas nebija viegli. Nu, un pirmkārtam mums jau tie mūsu priekšteči sagatavoja projektu. Protams, viņš nebija tik pilns, nu, pilnvērtīgs, kā gribētos, bet, nu, lēmums bija pieņemts un pateicoties tam, ka šis objekts bija finansēts no struktūra fondiem, arī tas atvieglojums mums lēmumu pieņemšanu. Un tāpēc tagad mēs priecējamies, ka viss tieši tādā garā notika. Nu, Rēzeknes mērs saka, brauciet ciemos uz Rēzekni, apmeklējiet kultūras pasākumus Gorā, izbrīnieties par to, kā izskatās Zeimuļs, un veselīgi brauciet skriet arī nākošā gadā uz Rēzeknes Big Bang skrien Latvija pirmo posmu, kas notiek ja nu jau tradicionāli Rēzekne un nu droši vien ar kādiem rekordiem. Jā, laipni lūdzam Rēzeknei.